Labdien, Katrīna! Labdien! Paldies par tavu prezentāciju konferencē Cilvēku faktors. Ir arī vairāk jautājumu, ko mēs tev vēlamies uzdot. Un pirmais jautājums sasaucās ar tavu arī prezentācijas tēmu par darbinieku atlaišanu. Šodien taču lielākā daļa uzņēmuma runā par to, ka trūks darbinieku, nav kas strādā. Vai tiešām ir joprojām arī situācijas, kad darbinieki ir jāatlaiž? Viennozīmīgi, jā. Un ir īpaši šajā tehnoloģiskās attīstības kontekstā. Ja tehnoloģijas attīstās tik strauji, ka faktiski biznesiem ir ļoti ātri jāpārstruktūrējas, jāmainās, jāpiedāvā jauni pakalpojumi, produkti. Un tās kompetences vai darbinieki ar tām kompetencēm, kas derēja vakar, šodien vairs neder. Un tev ir jāmeklē jauni, kurus nevar ar uguni atrast, bet tu ievecie, nu, diemžēl no viņiem jāšķirās, vai no arī viņiem jāiemāc šīs jaunās kompetences. Un daži uzņēmumi, nu, varbūt izvērtē, ka nav vērts viņiem mācīt, ja, ka vieglāk ir paņemt no tirgus gatavus cilvēkus, un tad ir jāatlaiž. Jā, diemžēl tas notiek, un tas notiks ļoti daudz. Ja, tas tikai vēl turpināsies arvien vairāk. Kādi ir tavi praktiski ieteikumi, kā tad šo te darbinieku atlaišanu, nu, veikt pēc iespējas nesāpīgāk, ja tā var izteikties? Vai tas vispār var būt nesāpīgs process? Nu, ir jāsamierinās ar to, ka, nu, jebkura tāda veida šķiršanās ir sāpīga. Un ne tikai tam darbiniekam, arī pašam darba devējam, tas nav nekas patīkams. Un arī kolēģiem, kas tur ir strādājuši ar šo cilvēku, visiem. Bet, nu, kas ir svarīgi, neizvairīties no tā, izrunāt to, būt kopā ar tām emocijām un jūtām, kas tur ir, un izdarīt to cilvēcīgi. Jo bieži vien ir situācijas, nu, es esmu, piemēram, sastapusies ar situācijām, kur vadītājam tas sagādā tik milzīgas grūtības, ka viņš vienkārši ieslēdz savā kabinetā un neiziet pie darbiniekiem, kuri viņam ir jāatlaiž, un viņš uzkrāmē šo atbildību savai personāla daļas vadītājai, kurai kaut kā jātiek galā ar to situāciju. Un, protams, nu, tas nav tas labākais veids, kā atvadīties no cilvēkiem. Protams, ir, nu, skaidrs, ka viņi būs sarūktināti, viņi dusmosies, bet ir svarīgi viņus uzklausīt un izskaidrot situāciju, kāpēc tu to dari. Jā, ka, nu, tas jau nav tādēļ, ka tev patīk atlaist cilvēkus. Vienkārši tavam uzņēmumam ir jāizdzīvo kaut kā, tu esi spiests to darīt, un tev ir tas jāskaidro. Kādēļ darbinieku atlaišana tomēr ir tik grūta? Kas ir tie psiholoģiski aspekti tavā pieredzē? Nu, galvenokārt tas ir tik grūti tādēļ, ka ir paredzamas ļoti spēcīgas emocijas. Un ne visi zina, kā tikt galā ar tām emocijām. Un šīs emocijas var būt dusmas vai arī tāds ļoti depresīvs stāvoklis, raudāšana, tāds izmisums, var teikt. Un, nu, cilvēki bez tādas īpašas apmācības un sagatavotības nezin, ko ar to iesākt. Viņi var vai nu raudāt līdzi, vai dusmoties pretī, ja? Bet, nu, no tā nebūs nekāda labuma, nevienai no pusēm. Un tāpēc arī tas ir tik grūti. Tā daļa, kas attiecas uz tādu tehnisko pusi, juridisko dokumentu noformēšanu un nu, varbūt pat tādu palīdzību tur sagatavot CV, uzrakstīt rekomendācijas vēstuli, to daudz personāla daļas cilvēki un arī vadītāji ir gatavi izdarīt un labprāt arī dara, bet tieši šis emocionālais aspekts, laikam, ir viss smagākais. Pavisam konkrēts jautājums no taviem klausītājiem ir par darbinieku atlaišanu arī saistībā, ka ir zināms, ka darbinieks pēc kāda laika būs jāatlaiž, nu, pēc, piemēram, 4 mēnešiem. Kurš tad būtu tas īstākais brīdis, kad šo darbu uzteikt? Kāds ir tavs ieteikums? Nu, jā, protams, jāzina konkrētā situācija, bet es varu padalīties. Mums bija tāda iespēja strādāt ar vienu banku, kura ļoti, ļoti laicīgi jau daudzus gadus pirms tam zināja, ka viņa tiks likvidēta. Un ko es uzskatu, ka viņa panākuma pamatā, tajā veidā, kā viņa atlaida darbiniekus, bija tas, ka viņa to pateica visiem darbiniekiem uzreiz, ko līdz viņa to uzzināja, un izstāstīja, kāds būs plāns, kurā brīdī, bez maz vai kurā mēnesī, katra no nodaļām, katrs no darbiniekiem tiks atlaisti. Līdz ar to cilvēkiem bija drošība un prognozējumība. Viņi zināja, ka tas notiks. Un viņi jau varēja saulēcīgi gatavoties, meklēt citus darbus, vai arī tieši otrādi, tā kā viņi zināja, ka viņam vēl vesels gads ir jāstrādā šeit, tad viņi nemaz nesteidzās ar šo darbu meklēšanu un ļoti labprāt strādāja. Viņi arī baidījās, protams, ka šie darbinieki uzzinot šo informāciju aizies ātrāk nekā vajadzīgs, kas arī ir, nu, liels risks.
Un izrunāju šo lietu ar darbiniekiem un piedāvāju viņiem dažādas attīstības un mācību iespējas, lai viņus noturētu tomēr uzkavēties ilgāk. Ja, tā kā tās lietas viss ir risināmas, runājamas, bet tomēr šī atklātība rada drošību un savstarpēju uzticēšanos. Un tad cilvēki arī labprāt grib palīdzēt savam bijušajam uzņēmumam un nostrādāt līdz tai pēdējai dienai, nevis aizskriet ātri kaut kur projām. Tavs ieteikums, ko darīt tiem cilvēkiem, kuri ir saņēmuši darbu uzteikumu? Kā rīkoties? Pirmām kārtām nekrist izmisumā, jebkuras beigas ir kaut kā laba sākums. Un varbūt dažreiz mums liekas, ka pasaule ir sagrūst, bet mēs pat nenojaušam, cik daudz jaunas un labas iespējas tas paver mums. Tā kā no vienas puses vienkārši stiprināties tādā pozitīvā nākotnes redzējumā un meklēt palīdzību, prasīt to palīdzību, meklēt starp saviem paziņām, draugiem, varbūt arī prasīt iepriekšējiem darbdevējiem palīdzību, kā man tēt atrast citu darbu, uzrakst man rekomendācijas vēstuli, palīdz man uztaisīt CV, paskaties uz manu CV un novērtē, iedod man atgriezenisko saiti, varbūt tu mani var rekomendēt 10 saviem kolēģiem, un vienkārši prasīt palīdzību. Aktīvi visur iesaistīties un meklēt iespējas, jo cilvēki tomēr grib viens otram palīdzēt. Es esmu par to pārliecināta. Arī pie mums bieži vēršās cilvēki, vienkārši atsūtot savu CV. Ja viņš nebūtu atsūtījis savu CV, es par viņu neko nezinātu un nevarētu ieteikt atkal tālāk saviem klientiem. Un bieži vien mēs to darām pilnīgi altruistiski un bez maksas, tāpēc ka mēs redzam, ka tur sapastās vajadzības. Ja? Tā kā es esmu pārliecināta, ka cilvēki palīdzēs. Ir vienkārši jāprastā palīdzība. Katrīna, paldies tev par sarunu. Paldies.